Čau visiem, mani sauc Markus, ja šodien es reālā dzīvē redzēju sprīdītī. Pašā Latgales sirdī reiz dzīvoja sprīdītis ar savu māsu. Katru rītu mostoties sprīdītis un viņa māsiņa skatījās kaķa deju. Paižām, pašolē, redzēju ko jaunu. O, jūs jau redzēs, noklausīties mūsu repu. Sveiki, draugi! Es jums jau sen gaidījus. Gribu parādīt jums jaukas spēles. Sāksim ar labirintu. Yeah! I want you, baby, all night, all day, I want you.
skaļa. Es to līdz salikšu manu vārdu ar burtiem. Tad būs dejas. Nemūna fieta! Sin crazy flow! Aha! Siente el joven flow out! Vamos! Siente el joven flow out! Oh oh! Vamos! Oh oh oh! Sveiki. Labi. Jā. Draugi, Madonas,
Atsūtīja mūsu video, laižam mājās. Skatīties! Jā! Jau, jau, jau. Reps par Sprīdīti. Paldies par iespēju, ka varu uzrepot. Jā, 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 jā. Sprīdīs stālu ceļu nogājas. Savu māju atris nekur nav tik labi, kā mājās viņam tur labi klājas. Viņu sagaida draugi radi ar smaidu sajā. Viņš priecīgs tur dzīvo, viņam laimes māja tā, jā. Ja vajadzēs, viņš kalnus nogāzīs, lai laimes māja atrastu, jā, viņš zina, kur meklēt laimīgās dienas, viņš atradīs zeltu, nesīs to mājās, uzcelt savas laimes mājas, nekur nav tik labi, kā viņam mājās klājas, es repoju par to, jo man prieks, kas varu repot, jā, manas rīmes ir foršas, jā, tāpēc, kas repoju par Sprīdīti, man to vajag darīt, jā, nav viegli, bet es repošu, jā, kamēr vien dzīvošu, ne, par to stāsts par Sprīdīti, jā, es esmu no Madonas savu vārdu neteikšu, jo nevēlos, lai... Tas ir mans hobijs, tikai tāpēc es repoju, jā, ka jūs vajadzēja repu par Sprīdīti, tas būs, jā, jo Sprīdīts ir tā filma, kas man patīk, jā, un es Sprīdīts savu laimi atradīs, jā, viņam bija princeses, un viņš uzveica, viņš ir spēcīgs, jā, viņš atroda savu māju, kur viņam labi klājas, jā, un tā viņš dzīvo laimes mājās, jā, nekur nav tik labi kā mājās, jā. Laimes klājas, jā, lai Sprīdītis vienmēr atrad tālu ceļu ies, lai viņš laimīgo māju atradīs un ceru, ka jums patiks man cerēp šī filmai par Sprīdīti. Paldies par iespēju, jau, strē, paldies un lai ceru, ka jums patiks no man cerēps no šajā filmā un iederēsies visu labu, jūs esat forši, foršā Rēzekne, jau. Un izrādās.